cīņu par medaļām un skaistu spēli. Paldies, un lai veicās! Vārds Latvijas Hokeja federācijas pārstāvim Jānim Ostašenko. Sveiciens treneriem! Paldies par to, kas ir gatavoja brigādes, kas var cienīgi sākt skaidrs otrā pretī. Paldies daktariem, ka viņi ir, un ka viņi māk masē un māsē, un ka jūs visu ir tā stīgi stāvēt un skatāt.
gribu visu apsveikt ar sezonas sākumu, līdzatējus un atbalstītājus. Ja, tā kā sezona sākusies pa spēli. Bišķiņa tāda nervoza, bišķiņa varbūt ne viss izdevās tā kā gribētos, bet centība bija ļoti liela un puikas ļoti gribēja un tas emocijas laikam bišķiņa pārņēma savu spēku un tā vēlme, ja, ietekmēja uz to, teiksim, precizitāti un uz tādu noslēgumu. Tā kā paša deva man patika, cīņas spārts man patika, tā kā viss notiek, šī bija pirmā spēle un mēs gatavojamies nākošai spēlē. Es uz šodien es redzu cīņu gatavu un komandu, kura var cīnīties pa medaļām. Tas ir viennozīmīgi un ir, protams, jāstrādā un mēs to arī turpināsim un uzlabot arī savu veidu kaut kādas spēles nianses, bet viennozīmīgi, ka komanda cīnīsies pa medaļām.